nākamgad kopā ar Baksu nebrauksiet, kuram tad, nu, tā kā tā, vai nu dūša, vai pietiek, vai apskrējās, vai lēmums, kāpēc tad nebrauksiet pasaules čempionu? Tas viņa lēmums ir, tā kā es smejos, ja ir tāds angliskais teiciens never change the winning team, tā kā nekad nemaina čempionu komandu, tad viņam ir trīs tituli, 15., 17. Un 19. Gads, un viņš vienmēr ir nomainījis līdzbrocē. Viņš ir tāds čalis, kam vajag jaunu izaicinājumu, jaunas lietas. Jaunas asins, jā. Jā, tā. Nu, tā baigi tavu... daudz jautājumus es neuzdevu, kāpēc, ko, kā. Viņš saka, ka viss ir bijis perfekti un viss ir bijis labi, bet lēmums ir tas, kā ir. Un tas ir tā savs aprēķins, vienkārši... Bez emocijām, tā apmēram. Jā, jā. Es domāju, ka varbūt tās emocijas bija, varbūt tās viņš neizrādīja viņas, bet, nu jā, es tā, es to atstāju, jo es jau to esmu atstājis aiz sevīm, es tā kā negraužu sevi iekšā. Bet grauzi, bišķiņ. Bišķīt grauzi, protams, jo dīvaini tā kā likās. Tas jā, ir dīvaini. Iesas Baks, es domāju, tā, šim jau 19. Muguras, kaut kas plīst, kaut kas lūst, kaut kas ir nolietojies, noskarējiens, jā. Jāņem jauns. Šāda loģika, tu vari ejusties viņā arī prātā? Jā, noteikti. Es domāju, ka šogad es, principā ar savu vecumu, es esmu vecākais kantētājs. Jā, ar savu tas ir 37. 7, jā. Un es jūtu šogad, ka es esmu tā kā zem lupas visiem. Tiklīdz es pieļauju kaut kādu mazāku kļūdu, tā stupils ir vecs. Bet vecs arī esmu. Salīdzinoši pret pārējiem, bet jā, mēs bijām vienīgie, kas vinnēja 14-15 braucienus sezonā, un mēs izcīnījām titulu ar diezgan zolīdu pārsvaru pār otro vietu. Tā kā, 37. Gados pasaules čempions aizē, cepurī, nezinu, Gaujā, Salacā, Daugavā. Nu, veči, es tagad te pamācīšu pāries. Es esmu pasaules čempions, man neviens nenogāzi. Baksu varbūt nogāzīs nākamgad kāds, bet tevi neviens vairs. Ko? Tādas domas? Tādas arī domas ir varbūt tās dzīvē jāiet citā virzienā šobrīd. Bet es tagad, teiksim tā, bišķi svaigi ceps čempions. Es nemēģinu sevi nospiest ar šitām domām, lai gan es nemelošu, ka viņas man iekšā ir. Es vairāk tā kā ļaujos tai situācijai un es ceru, ka dzīve mani piespēlēs un viņai ir kaut kāds labāks plāns priekš manīm, kurā virzienā man iet. Tas, kad man ir bijis mērķis uzvarēt un aiziet, tā nav. Tāds nav bijis mans mērķis.